Re, viss ēters ir te! Lai atbrīvotos no nepatīkamām smakām un paplašinātu tirdzniecības vietu, Rīgas centrāltirgo ierīkot pazemes atkritumu konteineri. Rīgas centrāltirgus pārstāvi norāda, ka tirgu atkritumu konteineri tiek piepildīti ļoti ātri. Šajā vietā iepriekš stāvēja vairāk nekā 20 konteineru. Ierīkotāji norāda, ka atkarībā no vajadzībām viens pazemes konteiners var aizvietot pat 6 ierastos lielos atkritumu konteinerus. Tas ir iebetonēts konteiners ar lielu atkritumu maisu zem zemes. Nekādu sarežģītu mehānismu tur nav. Piemēram, šajā vietā iepriekš bija 21 sadzīves atkritumu konteiners, tagad mēs redzam 8 pazemes konteiners, kur tā pazemes atkritumu krātuve ir izvietota zem zemes. Attiecīgi mēs iegūstam vietu virs zemes, protams, ka mēs iegūstam arī labvēlīgāku vidi, jo neizplatās tik ļoti smakas, jo faktiski vāku sastāt vaļā ir ļoti grūti. Un, nu, faktiski sanāk tā vienkāršot sakot, atkritumi ir prom no acīm. Saskaņošanas, betonēšanas un citi darbi gan nav lēti. Viens pazemes konteiners izmaksā vairākus tūkstošus eiro. Šīs vietas ierīkošana izmaksājusi aptuveni 19 000 eiro.